Mēs turpinām konferenci atkal jau, tā teikt, kopā ar konferences klāt esošajiem dalībniekiem. Un, lai jūs atkal mazliet iesildītu, otrajai daļai aicinu izvilkt viedās ierīces un piedalīties aptaujā. Uz ekrāna mums šobrīd ir jau daži rezultāti redzami, 20 cilvēki jau ir nobalsojuši, tad slido.com ievadām kodiņu Bismart. Un jautājums ir par to, kuru no šiem izmantojot finanšu vadībai atskaitēm. Excelis, specializēta vadības programma vai skaitu galvā, nu tā apmēram. Ziniet, bija tā anekdote par gruziņiem, nu tā 7-8. Ziniet to anekdote? Ne? Nu nestāstīšu. Šobrīd. Labi, balsojam 26 dalībnieki, 28, droši vēl kamārā atceramies slaido lapu, kur var arī uzdot jautājumus mūsu referentiem šīs dienas konferencē. No kas mums te veidojās? Nu rekā, ir vairāk nekā puse lieto specializētu vadības programmatūru un teju puse lieto Exceli. Nu, pabalsojam vēl, varbūt vēlāk atgriežamies pie šiem rezultātiem. Šajā brīdī man ir prieks turpināt, manuprāt, ar ļoti vērtīgu saturu. Un konkrēti es aicināšu uz skatuves Annu Fišeri Kaļķi no Nordea Bankas. Un Anna ir tas cilvēks, kas ir komandas vadītājs Baltijas līmenī, saistībā ar šo te online risinājumu, ko jūs ieviešat, tad esi jebkur un izmanto bankas pakalpojumus tā, kā tev tajā brīdī ir vajadzīgs. Kā jums, starp citu, gāja kafijas pauzē ar tiem eklēriem? Viss jau aizgāja? Ir. Ir vēl daži, jā? Es kā es saku, kas labi strādā, labi atpūšās. Ja jūs šeit labi pastrādājat, tur ir ko arī pagaršot un atpūsties. Fraser. Fraser bija 14-gadīgs puika, kuru iemācīja vecmāmiņa vārīt ievārījumus. 14 gados viņš saka vārīt ievārījumus sava vecāku virtuvē. Un saka viņu vārīt ne tikai sev, ne tikai savai ģimenei, bet arī saviem tuviem cilvēkiem. 2 gadu laikā viņu pieprasījums tā izauga, ka jau 16-gadīgam Fraseram nepietika laika, un viņu atsās pamest skolu, lai varītu vairāk ievārījumus, džemus, garšīgus, pēc vecmāmiņas receptes. Kad Fraseram bija 20 gadi, viņš nopelnēja pirmo savu miljonu. Kas ir ļoti interesanti, ka Fraser uzņēmumā strādā tikai viens cilvēks. Un tas ir viņš. Viņu veiksmes stāsts ir tāds, ka viņš ticēja, ka viņš pārdot nevis vienkāršu ievārījumu. Ja mēs vispār pārunājam par ievārījumiem, man būtu ļoti svarīgi tagad atcerēties, šeit ļoti daudz sievietes. Mūsu veiklos daudz ievārījumu, vai ne? Piedāvājums ir milzīgs. Dažreiz mēs pienākam pie plaukta un nesaprotam vispār, kuru ievārījumu jāpaņem. Ja viņi ir tik daudz, kurš tad ir tās garšīgākais? Kur ir mazāk ēmu? Dažreiz mēs visādi savādāk skatāmies. Mūsu bērni izvēlās pēc etiketēm, vai ne? Tad šis cilvēks ar 50 tūkstošu buņģiem ievērījumu saka, var nopelnīt miljonu. Jo viņš pārdod kaut ko īpašu. Viņš pārdod džemu, un viņš to aprakstē, ka tā ir ģimenes vērtība. Dotajā brīdī šis cilvēks apbrauka valstīs, viņš prezentē visiem. Viņš ir ļoti vienkārši puika pēc bildēm. Varbūt laikam viņš nav puika, bet fakts ir tāds, ka šis cilvēks ticē. Un 20 gados viņš jau nopelnīja savu pirmo miljonu. Un es arī ticu. Es ticu savai komandai. Es ticu, ka viss ir iespējams. Un šeit jūsu priekšā nestāv vienkārša meitene ar baltu kleitiņu, kaut arī esmu ļoti vienkārša. Un to mana komanda, laikam, var apliecināt.
Iepriekš es vadīju Nordea banka visu filiālu tīklu. Visas tas filiāles, kuras jau ceru, ka jūs apkalpojaties. No pagājušā gada es pārņēmu kontaktcentru un izbūvēju tādu attālinātu departamentu, Baltijas departamentu, kur dotajā brīdī jau ir 140 cilvēki, veiksmīgi, pozitīvi, profesionāli cilvēki. Un katru savu komandu, katru savu veiksmes stāstu uzbūvēju uz tā, ka es uzskatu, ka tas ir mans bērns. Es esmu divu bērnu mama, es zinu, kas ir bērni. Un kā viņi var rīkoties, tas pats ir pa komandām. No sākam mēs viņus palaižam bērnu dārzā, pēc tam mēs viņu palaižam skolā, pēc tam studijas turbulences gadi, es to pat par ekonomiskiem kaut kādiem izaicinājumiem varu teikt, jā. Un pēc tam šis bērns sāk pelnīt, nu, ja nekā Freizers miljonus, tad viņš pelna pat ļoti labi. Katru savu komandu es uzskatu, ka tas tā ir ļoti liela vērtība. Un es ticu, ka dotajā brīdī attālināti pakalpojumi, jo šeit ļoti daudz ir par šo esat dzirdējuši, viņi ir ļoti svarīgi, jo viņi mums pārdot ļoti lielu vērtību, laiku. Visi attālināti pakalpojumi mums dot iespēju sazināt savu starpēju no Itālijas, Francijas, sēžot vienkārši pludmala atpūšoties vai vienkārši iepērkoties. Mēs īstenībā tirgojam laiku, dotarim viss ir daudz pieejamāks. Un onlainam vispār nav robežu. Mēs gribam tagad sazināties ar manu māsu Francijā, kur dzīvo jau tur 10 gadi. Mēs to varam izdarīt. Es esmu krusmāte viņas bērnam. Nav vairāk starp banku robežas. Tāpat arī biznesam. Vairāk nav biznesam robežas. Biznes var iet ārpus Latvijas un ļoti viegli un vienkārši. Attālināti pakalpojumi mums dot laiku. Al mums ir visdārgākais, viena no vērtiem ir laiks. Mēs nevaram atgriezt to minūtu, ko es tikko pateicu atpakaļ. Es vairāk nevaru to palabūt to tekstu. Nevaru. Neviens neizgudroja laiku mašīnu. Un paldies Dievam, ka vēl neizgudroja. Man vai joprojām ir biznes. Es varu pārdot to laiku. Šeit jūs varat redzēt, ka dotajā brīdī ir klientu attiecību periods. Pašlaik viņi notiek. Attiecības ir ļoti, ļoti svarīgas. Agrāk, lai aiziet viens otram ciemos, mēs ļoti plānojam savu laiku, vai ne? Tagad es varu ar draudzini, viņa sēž Jelgavā, es sēžu šeit. Mēs ļoti mīļi varam saskatināt glāzes un dažreiz apspriest ļoti pat sīvišķas lietas. Un ja mēs runājam par šiem kanāliem, šis nav tikai svarīgs tikai bankām, šis svarīgs ir katram uzņēmumam. Lai visi kanāli, kas jums ir pieejami, lai viņi savstarpēji cieši sadarbojas. Tā ir tāds liela mašīna, kura jāstrādā kā vienotam mehanizmam. Piemēram, jūs rakstat e-pastu mums uz Nordea banku. Mēs redzam, ka jums ir vajadzība, ar e-pastu mēs viņu nevaram atrisināt, mēs jūs ļoti smūki forwardējam uz citu kanālu, kur jūs varat dabūt to risinājumu jūsu konkrētajai situācijai. Vai ne? Tāpat arī čats, tikko palaidām lietot čatu. Ja jūs stāvat mājaslapa, jums ir noteikti arī jums ir mājaslapas. Ja klients atrodas ļoti ilgi jau kāda viena lapas puse, viņš nevar atrast kaut kādu konkrētu informāciju. Viņam virsū ir čats. Un mēs varēs viņam prasam, kā mēs varam jums palīdzēt, jo laiks ir ļoti, ļoti svarīgs. Šie visi kanāliem jāstrādā savstarpēji ļoti sinhroni un jāpiedāv vienādu pakalpojumu kvalitāti un servisu augstumu. Tikai tad šeit būs ļoti labs biznes, ļoti labs servis un tikai tad jūs varēsiet saņemt to, ko jūs gribat tagad. Man ir īstenībā jautājums jums. Mēs šo ļoti daudz runāsim, jūs varat redzēt online, video, lietas. Ja? Pasakiet lūdzu, cik daudz no jums izmanto nu, kaut vienreiz mēnesi tas video sazvanīšanas iespējas. Telefona mums ir video sazvanīšanas, zinām, jā, ir WhatsApp sazvanīšanas, ir Skype, kur mēs sazvanāmies, ir vienkārši FaceTime. Vienkārši pasakiet rokas, kuri tu vispār izmanto, kuri zina, kas tas tāds ir. Varbūt mana prezentācija liek. Šeit jūs varat redzēt saziņas līdzekļus, šī starptautiskā statistika,
Un jūs varat redzēt, kā vispār attīstās šīs saziņas kanāls. Un kā jūs varat arī šeit redzēt, WhatsApp dotajā brīdī dot ļoti lielu priekšroku, ja, un tā viņu attīstība ir daudz pat straujāka. Ja, tas ir daudz vienkāršāk. Īstenībā savstarpēja, tā kā es vadu Baltijas komandu, lielu komandu, es esmu tagad atradošu šeit, bet mani cilvēkiem es esmu ļoti tuvu. Mēs ar viņiem sazināmies visu laiku, mēs ar viņiem komunicējam visu laiku, mēs svinam uzvaras, mēs dzeram kafiju viens ar otru, jo cilvēki ļoti svarīgi man. Un man ļoti palīdz sazināties ar viņiem, ar video zvanu. Es esmu viņiem blakus, kaut jā viņi ir Igaunija. Šeit, kā apliecinājums manam teiktām, ir statistika no Nordea bankas, un šeit jūs varat redzēt, ka pieaugums internetbankai ir 4%. Ienākoši zvani, visiem jūs ir telefons, vai ne? Mums ir jautājums, mūsu draugiem, ko mēs darām uzreiz? Mēs zvanam, vai ne? Nākošais ir e-pasti, un e-pasti īstenībā viens no straujākiem pieaugums, ja, ka cilvēkiem tik tiešām tagad vairāk un vairāk patīk rakstīt. Un, protams, mobilas lietotnes, jo visiem tagad jums ir tādi telefoni, ar kuriem var izdarīt da jebko. Un, ja es runāju par online konsultācijām, īstenībā mēs pagājušajā gadā bijām pirmie visā bankas sektora, kuri palaida online konsultācijas. It kā no vienas puses liekas, come on, tas ir Skype zvans, video, jā, prezentācijas un vispārējais lietas, līgumi. Priekš bankas, lai palaist tādu lietu, nav vienkārši. Lai varētu jums sniegt pilnu servisu attalināti, lai viņš būtu drošs, stabils, lai visi līgumi būtu par rokai, tas pavisam nav vienkārši. Bet mēs to paveicam. Un, ja mēs salīdzinām to statistiski, tad dotajā brīdī viena trešā daļa fiziskas konsultācijas, no fiziskām konsultācijām, notiek online. Viena trešā daļa gada laikā notiek online. Kur mēs redzam mūsu klientu, un jūs redzat mums, un arī jūsu līgumus. Vairāk nevajag tērēt savu laiku, lai braut, lai stāvētu korķos. Ja jums ir ideja, tas ir tik vienkārši, ka piezvanīt un sakt runāt. Pa telefonu grūti runāt par portfeļiem, kredītiem, bet ja mēs runājam tieši par video zvanu, kur jūs redzat savu konsultantu, kur jūs redzat līgumus, redzat grafikus, jūs varat parādīt visas savas lietas, ir daudz, daudz vienkāršāk. Un vēl kāda priekšrocība šiem visām lietām, jums ir partneri, vai ne? Dažreiz partneri sēž Igaunijā, Lietuvā, vienalga kur. Tā viena konsultācija var pievienot uz danību kuras pasaules malas. Un jūs visi partneri būtu vienlaicīgi kopā ar jums, jo dotpredi viss ir iespējams. Un, kā es jau teicu, ka laiks ir zelta vērts, un mēs tirgojam to laiku, ir vērts tik tiešām izbaudīt to katru minūtu, kas jums ir, un netērēt savu laiku stāvējot mašīnās, korķos, jā, vai visādi situācija jau gadās, vai ne? Jums ir ideja, jūs varat uzreiz arī zvanīt, jo laiks ir zelta vērts. Ar šo risinājumu es varu jums pateikt, ka mēs esam visur ar jums. Mēs esam veiklā, mēs esam mājās kopā. Īstenībā, kad jūs ejat gulēt, no kā jūs pēdējā atvadaties? Protams, no bērniem arī, jā, es to daru regulāri, bet nu, pa lielam pēdējais tas ir laikam mans telefons. Mēs kopā ar jums strādājam, redzam jūsu traktorus, ja jūs viņus nopirkāt. Jā. Mēs kopā ar jums atpūšamies, jo īstenībā labākas idejas ir tad, kad mēs atpūtamies, jau mums radās jaunas idejas, mēs kopā ar jums esam komandējumas, kopā ar jūsu partneriem, un mēs esam biroja. Un ja mēs runājam, kā pieslēgties, es domāju, ka šeit nestāstīšu. Šeit ir ļoti vienkārši. Links jūsu e-pastā, ja jūs esat jauns klients, vai internetbanka, ja jūs esat esošais klients, lai būtu jau daudz drošāk, un jūs esat kopā ar mums online. Mēs varēsim jūs to arī parādīt. Ko mēs varam piedāvāt attālināti? Ja jums vajadzīgs kredīts, lūdzu. Ja jums ir ideja, lūdzu. Ja jums vajag ikdienas pakalpojums, lūdzu. Ja jums ir daudz naudas un nav kur likt, lūdzu. Apmierinātība. Klientu apmierinātība īstenībā no 5 baļu skalās dotajā brīdī jau ir 4,3.
tā ir ļoti, ļoti, ļoti augsta. Klientiem patīk, jo tas ir vienkārši tulīt pat. Un īstenībā, kas ļoti interesants, tāds psiholoģiskais elements, online konsultācija ir gandrīz divreiz īsākā nekā fiziska konsultācija. Jūs daudz ātrāk atrodat savu risinājumu. Kāpēc tā? Es nezinu, bet tā, tas ir fakts. Tā kā laiks ir ļoti, ļoti svarīgs arī jums. Mums ir pieteikuma portāls. Ja mēs tagad runājam par jautājumu, piemēram, ja jums ir jautājums, ko jūs darat pirmo, jūs negaidat vienu vai divas dienas, lai viņu atrisinātu, jā, vai saprast, kas tur ir. Mēs paņemam Google, vai ne, ievadam divas frāzes, un mums īstenībā iespējamas atbildes jau tulīt pat. Mēs vairāk negaidām. Un šeit ir tas pats. Šeit ir portāls, kur jūs varat ievadīt savas vēlmes, ja, varat autorizēties ar e-parakstu, varat pat neautorizēties, jums uzreiz pēc tam piezvanīs, bet pa lielam šeit viss ir tepat rokā tālumā. Manā mīļākā bilde. Pirms tam es gribēju likt nedaudz savādāku, bet laikam man teica, ka marketings vienkārši man pēc tam... bet jā. Kad idejas dzimst, viņas ir fantastiskas un košas un skaistas. Bet fakts ir tāds, ka dienā apmēram 90% no idejām izgaist. Varbūt viņas bija fantastiskas tās idejas, mēs nezinām. Bet tajā pašā dienā tas idejas vienkārši kaut kur pazūd. Nākošas idejas, 8% no idejām, nākošā nedēļa pazūd. Un tie izdzīvojušie. Izdzīvošas 2% idejā ir spēks dzīvot. Un es jums silti iesaku, ticiet savām idejām, ticiet saviem sākumiem, ticiet saviem cilvēkiem, kas jums ir blakus, jo ar to ticamību var daudz ko panākt. Ja jums ir ideja, nāciet pie mums, negaidiet. Un tā ir mana viena no Latvijas komandām. Un es vienmēr saku savai komandai, ka viss ir iespējams, ka jāsāk darīt to tagad. Thank you.